Es esmu sagatavojis savu stāstu. Tas būs par Madonas pilsētas pievilcību un tirgus, bet tādā plašākā nozīmē tirgus, vairāk kā tirgošanās un šī ikdienas publiskā ārtelpa kā daļa no pilsētas viesistabas. Un ar šo ideju arī jūs turpinājumā iepazīstināšu. Un tā kā es pats esmu dzimis Smiltenē un šobrīd visa ilgstoša aktīvā darbība ir Valmierā, tad, protams, Madona ir tuvu un ir bijušas dažādas sadarbības arī gan ar turismu attīstības stratēģijām Madonai un arī blakus esošiem novadiem, kas tagad ir Madonas lielāks novads. Tā kā, protams, tāda kaimiņa būšana šeit palīdz arī skatīties uz lietām apkārt. Viena lieta, ko es gribētu izcelt no savas jomas kontekstā, ka tirgus laukums un tas, ko arī Artis rādīja no Igaunijas pilsētām, viesmīlības jomā mēs to uztveram kā viesistabu, kā vietu, kur jūs, arī mūs šeit esošos viesus, labprāt vedat, un mēs zinām, ka pilsētā ir dažādas citas istabas, ir guļamistaba, mana guļamistaba bija pāri ielai, ļoti labi, ir ēdamistaba, vakar bija burā, ļoti labi, paēdām, pietrūka viesistaba. Nu, viesistaba kaut kur iekštelpās, protams, ka viņa atrodas, bet tā viesistaba publiskajā ārtelpā rodās tajā brīdī, kad gids mūs satiek līdzīgi kā vakar, saka, o, mums ir 2 stundas, un tad uzreiz šausmas, ko darīt, kur jūs vest, kur mēs pavadīsim laiku, un, protams, kā jomā profesionāli cilvēki mūs interesē viss sākot ar dzīvojamiem rajoniem un visu pārējo, bet tomēr šis viesistabas motīvs, ka tā ir dažādu vietu kombinācija, kas veido šo publisko ārtelpu, kopā ar vai nu tādu kafijas padzeršanas vietu vai trakāku bāru vai kādu citu vietu, kur es varu mainīt tās lokācijas gan iekšā, gan ārā, bet tomēr nu, šādas viesistabas veidojās. Un, man arī jāsaka uzreiz, ka tikko jau Ģirds ieskicēja vienu no tām nu, izaicinājumu lietām, bet varbūt es nebūšu tik strikts par tiem 20 000. Bet šeit ir Vidzemes novada turismu uzņēmēji, un ar sarkanu ir atzīmēti tie, kuri strādā uz eksportu, kuri darbojās ar ārzemniekiem. Ja par Madonas novadu, tad 1/5 no nakšņotājiem ir ārzemnieki. Un tad ar tādu pelēku fonu, pelēkiem punktiņiem ir iezīmēts vietas, ko nu, mēs tā kā senāk vai vēsturiski saucām tie turismu objekti, tad cilvēki brauc starp objektiem, tur ir kalni vai dižakmeņi un viskādi velna skroderi, bet aiz viņiem nav uzņēmēji, un tad tur arī nu, mazliet tā ekonomiskā puse ir savādāk. Līdz ar to kaut kāda daļa viesmīlības pakalpojuma, aiz kuriem stāv uzņēmēji, protams, ka viņi vienmēr koncentrējās vairāk pilsētās, un Madonā ir viņi, un arī tie, kuras interesē uzņēmēja darbība. Un ja es paskatos no tādas naktsmītņu kapacitātes, tad madonieši galīgi necieš no turistu pāridarījumiem. Nu, kā tas ir Kuldīgā, kur piečurā pagalmas un visādas labākās vietas pārtais par Airbnb. Šodien uz nedēļas nogali Madonā var vienu Airbnb noīrēt. Un, ja mēs paskatāmies to kopējo kapacitāti, tad tā attiecība ir 1/150, nu, kā šeit cik daudz turistu nakšņo un cik daudz paši vietējie nakšņo. Un parasti nu, tās problēmas sākās, ja tur turistu skaits pārsniedz nu, kaut kāds 10% no vietējo noslodzes. Šeit vēl tas nedraud, bet tai pašā laikā stāstu turpinājumā celsim augšā šo latiņu, jo neviena pilsēta nevar iztikt bez viesmīlības, un tur ir tāds saistīts aplis, kāpēc tas ir svarīgi, un jau šobrīd Madonā ir, nu, jau ilgākus gadus, ir vairākas reizes lielāks viesu istabu skaits nekā Ogrē, kaut arī Ogres lielums ir, nu, krietni lielāks,
bet tomēr šīs viesmīlības tradīcijas šeit ir. Un, protams, ka nu, pašā Madonas novadā 5-6 reizes vairāk nu, šī naktsmītņa kapacitāte ir visur apkārt novadā saistīta ar labām brīvdienu vietām pie dabas, kas piedāvā tādu labu pretstatu arī nu, urbānai videi un tieši bēgšanai no viņas. Tā kā šeit arī veidojās tāda laba kombinācija, kur šajā te turisma kontekstā nu, visā Madonas novadā uz esošo kapacitāti Airbnb skaitļi pēdējo 5 gadu laikā ir bijuši ap 23% noslodze Latvijas reģionos, neskaitot Rīgu un Jūrmalu. Un, nu, mēs redzam, ka tā jauda ir tāda, ka 50 tūkstoši viesu katru gadu nu, aptuveni paliek šeit novadā. Un, protams, ka viena no tām pieredzēm viņi ir kaut kur tuvumā nošķērsot arī to pilsētu, un tās ir tādas interesantas sajūtas. Arī vakardien mūs izvedāja pa pilsētu. Es pirmo reizi izgāju tā, ka man patika, kā mūs izveda. Un tieši tas gājiens, es domāju, ka tāds negans auto braucējs vienmēr kaut kur pa ceļu un Madonā atbraucot. Es biju pilsētu skatījis un uztvērs savādāk nekā vakardien izveda arī caur šīm te vietām, kas ir nu, tā kā izteikti vietējās, bet auto braucējiem viņas nu, nenolasās. Un šeit arī tajā, ko mēs saucam par nu, tādu turistu plūsmu, apmeklētāju plūsmu un viņas intensitāti, nu, nav tā, ka te ir noķerts pilnīgi viss, kas notiek Madonas novadā. Noteikti ir orientieristi un makšķernieki, kuri nu, nedod ziņu par sevi, bet saliekot kopā no to, ko var izsekot, tad, protams, ka starp Cesvainu un Madonu tā plūsma ir lielāka, un ja Cesvainas pilī iet labāk un vairāk cilvēku uz turienu, tad daļa to maršrutu slēdzās kopā ar Madonu, tas pats arī Cēsu virzienā, tas pats Pļaviņu virzienā, un, protams, ka ir kaut kāda spēku samēra, ka Siguldē būs vairāk, bet tai pašā laikā, Nu, blakus centieni ar Vidzemes augstienes tāda kopējā tīklojuma iedzīvināšana, nu, viņiem visiem ir savas tradīcijas, un tas ir tāds pareizais virziens, kas ir uzņemts, un nevienmēr tam ir jābūt arī ar lielāko apgrozījumu, bet šeit ir svarīgi arī, kā mēs izmantojam to, ka cilvēks ir šeit, vai mēs ļaujam viņam iztērēt naudu, vai arī viņam nav iespēja to reizēm izdarīt. Un vismaz tādā pēctecīguma ziņā arī darbojoties ar dažiem dokumentiem, strateģiskiem dokumentiem šeit pēdējo 10 gadu laikā, nu ir šīs pārmaiņas, ir tas, kas ir nobrucināts, ir tas, kas ir saglabāts kā labais, ir nu, daži pārbagāti cilvēki, kuri ir pārpirkuši zemes, kuras droši vien vairs publiski nav pieejamas. Bet nu, pašā pilsētā, ja kādreiz jūs teicāt pilsētu, kur esi gaidīts, un šobrīd ir šī jaunā identitāte, mana Madona, tad es arī, nu, klausoties šo, mums ir lielākais ezers, mēs esam augstāk, nu, arī no tādas vietas zīmolvedības gribētos nu, šim pirmajam labajam uzstādījumam, jo tiešām tā grafiskā identitāte un arī tie zīmola solījumi, viņi ir tādi jau, daudz, daudz savāktāk, bet tomēr pie tām salīdzinošajām priekšrocībām, kas tiek uztvērtas nu, tā burtiski, likt klāt arī tās konkurējošās. Un, ja mēs sakam, ka te ir augstāk un šeit ir augstāk nekā tur, tad, protams, sajūta līmenī mēs uzreiz zinām, ka robeža ir neskatīties uz citiem no augšas, bet droši vien tajā mirklī, kad mēs esam augstāk, vakar mums arī rādīja vienu to māju tur kaut kur augšā, Un tad likās, ka jā, tā viena originalitāte, ar ko Madonas pilsētvidi izceļās, ir tāds savu veida, nu, tas penthouse efekts. Un ja penthouse ir kaut kāds augšējais stāvs, kurš tiecās būt ekskluzīvs, tad šeit nav stāsts par kaut kādu izlases kārtības ekskluzivitāti, bet tomēr par nu, tādām saturiskām kvalitatīvām lietām, kur kaut vai tas pats gājiens cauri, mīlestības graviņai,
bija divi dažādi rakstījumi, bija graviņa un grava, un es apmaldījos abos un sanāca gravī viņa. Bet tā ir tāda vide, kur droši vien nu, tam turismu objektam, lai mēs pievienotu, ka nu, apmeklējiet mīlestības graviņu, un tad man liktos, nu, kādu aprakstu tur likt, ko man tur tieši apmeklēt, vai man lasīt par kovārni, vai man lasīt par mājas balodu, bet tas ir vietējiem, un to, ko es gribu arī uzsvērt tajā turpinājumā, ka mēs no viesmīlības puses mēs pārvērtējam to nu, kaut kādu dalījumu, ko varbūt arī, nu, augstskola cilvēki tā skaitā ir nu, tā pieprasījuši, ka nu, re, kur te ir visādi objekti, mēs viņus tur kategorizējam un sadalam, bet pazaudējam to, to genius loci, kas ir tas galvenais nu, atmosfēras radītājs, ja tas pilsētas, ja vietas gars, tā ir tā atmosfēra, kuras dēļ mēs gribam tur uzkavēties ilgāk. Un ja nu, tādām tirgotāju pilsētām, ko arī jau iepriekš runātāji uzsvēra, nu, ka te varētu būt tas tirzniecības stāsts, tad viņās ir ļoti loģiski arī tā pāreja, ka tur, kur ir bijusi laba tirgošanās, tur šodien ir laba uzņēmējdarbība. Ja tika pieminēts inkubators, tad arī tam ir kaut kādas saknes, un tur ir tas uzņēmējdarbības gars kā tāds. Bet, protams, arī interesanti ar Madonu, te nav tā ierastā, Vācu pilsētu kārtība, kas ir no kādām 12 Livonijas laika pilsētām Latvijā, kur ir baigi skaidri baznīca, varas centrs, jeb rātsnams, un tad kaut kur tirgus laukums pa vidu, nu, dažādās kombinācijās un attālumā. Un šī pilsēta, kas ir fonā, viņa ir interesanta arī ar to, ka tur vietējam māksliniekam, nu, līdzīgi kā Gļevam Pantaļējevam, varbūt citā pašvaldībā lika uztaisīt, nu tādu zelta ērgli, bet cilvēks nekad nebija redzējis ērgli, un pilsētas laukumā viņš uztaisīja statuju, kur atgādina gaili, tāpēc, ka viņam mājās bija gailis, un Madonas ģerbonī ir gailis, un tas nozīmē, ka kaut kāda nu, ķecerība var, vai šāds mazs pārpratums var kļūt arī par nu, abrīnojumu lietu vēlāk, bet drīzāk skatoties uz šo Goslāras laukumu un tādu, varbūt, vācisko kārtību tajā, Es šeit redzu to, ko es saprotu ar pilsētas viesistabu. Tad šī ir tā viesistaba, kur man ir dažādas iespējas, viena vai otra kafejnīca, alus dārs, brīžiem šis laukums pārvēršās par nu, slēgto tirgus laukumu ar ziemai pielāgotām būdiņām, un te nebūs manā gaumē spriest ne no manas puses teikt, cik tas arhitektoniski ir veiksmīgi, bet... Nu, ka šīs vietas apdzīvojās vairāk nekā tikai tās dažas reizes gadā, kad cilvēki tur atbrauc un kaut kas notiek, bet te var būt vieta gan ielu mākslai, ielu mūzikai, nu, tādām sanākšanas vietām, to, ko parasti dara viesistabās. Un viesistabai ir liels priekšrocības mūsu platuma grādos, ja tur ir nu, šī pārēja no iekštelpas uz ārtelpu, ja tur ir arī nu, šī terašu iespēja, Un es nezinu, kāpēc mēs esam tik bailīgi savos lēmumos par šīm te gājai zonām, kāpēc joprojām arī Latvijas pilsētās tas nāk tik grūti, jo tiklīdz mēs nonākam šādās vietās, mums vispār nerodās jautājums, kāpēc es šeit nevaru iebraukt ar mašīnu, ar autobusu. Man vienkārši patīk. Šis patīk, un es zinu, ka es tur braukšu un atgriezīšos, un šīs te nu, tradīcijas ar tādu... atdošanu, šo vietu atdošanu vietējiem un viesiem, kur mija darboties, nu, es redzu tajā tādu daudz, daudz lielāku spēku. Un turpinot no šīs te, varbūt, Hanzas laika vai vāciskās tradīcijas, ir ļoti daudz sinonīmu tam vārdam, ko cilvēki tur dara, jeb viens tas vāciskais jēdziens būtu bumelēt, jeb bumeln, kas nozīmē, nu jā, Mēs vienkārši pavadam laiku, kur iepirkums var būt kā daļa no pieredzējuma. Labai laika pavadīšanai, bet šis pirkums viņam nav jābūt obligāti ārkārtīgi praktiskam. Nu, mēs esam sapratuši gan tos pavasara tirgus, ir jānopērk stāds, un tā ir tāda investīcija, būs mazāk naudu jātērē vēlāk.
Bet šeit ir interesanti runāt uzreiz arī par tām tendencēm, kas nāk paralēli ar iepirkšanās paradumu maiņu. Un, protams, ka lielais jautājums ir par to, kāda būs iepirkšanās pēc 10 un 20 gadiem. Sekoja līdz šiem scenārijiem, daži ir nu, pašu tiešsaistes tirgošanās vietu radīti. Un viens no 2030. Gada scenārijiem bija tāds, kur nu, jaunietis prasa saviem vecākiem. Es dzirdēju, ka bija kaut kāds veikals. Ko tur darīja? Kas tas tāds ir? Un viss ir pārgājis online, un veikali ir vairāk tādas koncepta vietas, kur satikties, kur piemērīt, kur atrast jaunāko. Bet tas tāds sakāpināts, drīzāk tas, kas ir tāds reālāks, kur arī no Oksfordas bija pieslēgušies klāt, tur ir šī kombinācija. Ir ārkārtīgi transparenta, caurspīdīga cenu politika. Mēs visu savietojam uzreiz, salīdzinām, cik tas kaut kur citur maksā. Un ja es redzēšu, ka Cesvainas tirgu var lētāk dabūt, varbūt es domāšu, vai tur braukt vai nē. Un daudz vairāk arī no šī atlas un kombinētā pieredze no attāluma, bet arī patīk šī iepirkšanās pieredze. Un tas, ka arī agrāk Madonā tirgu ir bijuši gan vājas govis, gan nu, tādas pienīgas govis, un tur ir tā cenu atšķirība, tad to arī varēja salīdzināt caur laikrakstiem, un tad tas cenu caurspīdīgums šobrīd ir pārgājis uz digitāliem resursiem, un nu, ir atsevišķi joms, kur nu, šī tirdzniecība ir krietni lielāka nekā agrāk. Bet tas vēl vairāk nozīmē, ka meklējot šo risinājumu jaunai vietai un domājot par nākotnes attīstību, mums droši vien ir jākombinē, ka tā nav tikai nu, viena funkcija no tādas iepirkšanās vērtības, bet tur ir šī bumelēšana, kur ir vairāk tā viesistams puse. Un, ja es domāju par tādu nu, viedu risinājumu, kas varbūt arī tajā, Kodā zem pilsētas kartas jau ir ielikts, nu, kā jūs paši tur saucat, Pārdaugava nu, otrā pusē. Varbūt tā mazāk visu to publisko telpu, tad šeit tieši iederētos kaut kas tāds, kur gribas aizķerties ilgāk. Un varbūt nevis divreiz gadā uz tiem lielajiem sezonālajiem tirgiem, bet varbūt katru nedēļas nogali, varbūt tas ir Nu, tieši tas kombinācijā ar notikumiem, kā iepriekš minēja, bet šeit ir viens moments, un tas mazliet tā kā pārsteidz, bet laikam tas mums visiem ir raksturīgi, ka šī bilde, kur tika atvērts jauns alusdārs terasi, tā ir šī oriģinālā bilde, un tajā brīdī, kad tiek atvērts jauns, Tur nav neviena cilvēka, tātad bildi ir, mēs atveram nu, kaut ko statisku un nedzīvu, un droši vien tas, ko mēs īstenībā gribam, ne, es kļūdījos, tur ir viens promējošs cilvēks stūrī. Un tas, ko es iedomājos no tāda marketinga perspektīvas, ka tiklīdz es lasu Valmierā šo uzrakstu, es redzu tur priecīgus cilvēkus, man liekas, dzīvo, beidzot, centrā, re, kur ir cilvēki un kas tā pa interesanta vieta, bet šeit jāsaka, ka mums ir ļoti stingras tradīcijas uz to, daži ārzemnieki paņemot lauku ceļotāju katalogus, prasīt, tad tā ir nekustamo īpašumu tirdzniecības, nu, tāda brošūra, jo pārsvarā nav emocija, nav cilvēku, mēs baidamies no tā, viss ir fotografēts vasarā, viss ir statisks, ļoti labi var novērtēt īpašumus, vai es gribu tādā īpašumā dzīvot, bet pietrūkst tā dzīvīgumu. Un šeit tajā saistībā par to, kāpēc neviena pilsēta nevar atļauties nebūt viesmīlīga, ir no šis vietu pievilcības trīstūris, ka pievilcība nozīmē to, ko mēs ieguldam ne tikai nu, domājot par viesiem, bet es atļaušos komentēt iepriekš nu, runas atklājai, teikt to par to, ka visiem ir sagādāts brīvs pusdienas. Es teiktu, ka tas konkurē nu, arī ar vecāku budžetu, jo tajā brīdī, kad man prasītu, vai es varu nodrošināt brīvs pusdienas, es varbūt varu to nodrošināt pats savam bērnam. Ja man paprasītu, vai es varu iekārtot pilsētu vidē centrālo laukumu, es nevaru.
Es nevaru. Un tas konkurē ar no tādām alternatīvām, ko par publisko naudu var izdarīt tikai publiski instants, un ko varbūt mēs varam arī privāti izdarīt. Un šeit no tādas restorāni, izklaides, iepirkšanās vietas, pat neceļot pārāk augstu restorānu skaits, ka tas ir saistīts ar cilvēku skaitu, viņu pirktspēju, ekonomiskiem apstākļiem, bet pat labas tādas mazas kafēnītes, kuras ilgi strādā, ne tikai kur funkcionāli pusdienas paēst, tas veido daļu no šīs vietas pievilcības ilgtermiņā. Man te patīk uzkavēties, man te patīk uzņemt savus viesus, aizvest viņus vakarā kaut kur pasēdēt, vienalga alus vai karsta tē un tam līdzīgi. Un šī te viesmīlība parasti ir arī tas, kas ir svarīgs no tāds tilts uz uzņēmējdarbību. Jo kur mēs slēgsim līgumus ar tiem nu, piegādātājiem, ar saviem sadarbības partneriem, atbraucot uz, nu, varbūt, Sauskalnu uzņēmumu, ir grūti no tādas nu, pozīcijas iet uzreiz uzņēmumu kabinetā, un varbūt nu, mēs vēl neesam ne par ko vienojušies, bet šīs neitrālās telpas, kas ir kafēnītes, viņas kļūst par vienošanās vietām. Viņas kļūst arī par vietām, kur cilvēki sapazīstās, kur varbūt cilvēki pēc tam nodibina attiecības, un mums ir vajadzīgi šīs vietas. Īpaši arī vietas, kas ir uz jauniem cilvēkiem, un mēs jau redzam nu, to funkcionālo ietekmi, jo skaidrs, ka arī tā iepirkšanās pieredze, viņa jau nav tikai madoniešiem. Nu, te jau arī nav tikai viss Madonas novads, kas brauc. Tur ļoti labi var redzēt pēc Google meklējumiem, kurās vietās Madonai ir ietekme. Un Senukai, Pepko, nu labi, pilsētas svētki, Rogainings, Sils, dārzu, meža tehnika, nu te pa kādam blakus vietas varbūt meklē un salīdzina. Un jā, tā ir tā vieta, kur mēs varam atstāt ietekmi, un ikreiz, kad brauc varbūt kaut ko mērtiecīgi pirkt, vai mums ir tas piepārdošanas efekts, vai te ir tā viesmīlība, vai ir tās vietas, kur gribas ilgāk uzkavēties. Un jā, nu mēs redzam, ka tas dod arī to atgriezenisko efektu, ka patīkama vieta ar labu viesistabu rada arī to vēlmi šeit skatīties nekustamo īpašumu cenas, novērtēt viņu salīdzinājumā ar citām, nu, saprast, kāda veida priekšrocība šeit veidojās. Un jā, mēs nonākam pie tās atslēgas, ka tas vietas raksturs ar savu tādu originalitāti, jo projām liek uzdot jautājumus par to, kas ir tās pamatpazīmes, lai pilsētu sauktu par pilsētu, kam ir jābūt, kas ir tie racionālie labumi un kur rodās kaut kāda virsvērtība, tie emocionālie labumi. Un pašā šīs vietas identitātē nu, mēs jūtam to arī no visām pusēm kā tādu vienošanos, ka pašai tai pilsētas identitātei šāda viesistaba ar plašāku nozīmi un tirgošanās elementu ir nu, absolūti tāds svarīgs elements gan no racionālās puses, gan arī ar tādu savu emocionālu virsvērtību. Un tāpēc es domāju, ka šeit nu, no tāda šodienas viedokļa, kur daudz ir izdarīts labs pamats un daudz šie attīstības centieni, ka mēs šeit liekot to mērķi, runājot varbūt par kaut kādu vienu konkrētu īpašumu, mēs uzreiz velkam to nogriezni tālāk, ka mums ir nu, gan ambīcijas, mēs gribam to viesistabu, bet mums ir arī nu, tādi sapņi, ka mēs gribam varbūt rekur to dzīvo vidi ar notikumiem, bet vienlaicīgi darot to, mēs dodam arī solījumu tam, kur šodien skatās SS sludinājums, pārvākties šeit dzīvot vai nē. Un tur mēs dodam to solījumu, ka nāc, būs neformāla sanākšanas vieta, būs ritīgi dzīvelīgi, būs kur aizvest viesus, būs gaumīgi, tu leposies ar šo vietu, un tas būs tas, kur mēs reprezentējam to, ko arī lauko saražo, un te ir plakus kāda kafēnīca, kāda konditorei, un šie solījumi ļauj man pieņemt, ka jā, nu šobrīd tik daudz mēs varējām izdarīt, tas ir tas, ko uzņēmē ir izdarījuši, bet šeit, protams, ka mēs skatāmies arī, kur ir tie nu, misionāri uzņēmēji, jo tikai uz ekonomiskiem pamatiem reizēm liekas, nu jā, pamaz ar tiem 7,5 tūkstošiem, varbūt visa gada griezumā ritīgi, nu tā
ierullēt, bet ja mēs paņemam klāt, ka tas veido mums pašiem un mūsu līdzcilvēkiem dzīves kvalitāti, tad arī no turismu un viesmīlības viedokļa tās ir pirmās izvēles mūsdienu kafēnīcām iet tur, kur vietēji iet, jo var jau, protams, uztaisīt labu pop-up, bet arvien vairāk interesē tā pavērot cilvēks, kā dzīve notiek, kāds tas ritms. Un tas ir tas, kur es arī noslēgšu, ka mēs ejam prom no tā statiskā un vairāk te ir tādi objekti. Mēs daudz vairāk domājam par šo līdzdarbošanos un iesaistīšanos vairāk pašu to pieredzējumu, vietas pieredzējumu, kurš var nebūt tik strikti definēts, ka tur tikai šīs trīs vidas objektu skulptūras noteiks, vai man tur patiks vai nē, bet tieši pati šī te atmosfēra. Un es gribētu teikt, ka tas ir tāds pareizais virziens arī, ko vakardienas sadzirdēju par šo ziemas izgaismošanu parkā pie sporta halles, kur šie stāsti, ja tie bija Ievas Krēvicas stāsti, tad viņi iedod to sajūtu, ka šeit kaut kādas lietas ir savādākas. Stāstiem ir nozīme, ja mēs piešķiram šīm vietām nozīmi, arī pieliekot klāt to, kāpēc viņi tur ir. Un ja tur ir zirgu pasts, un tā ir tā konkrētā vieta, tad formas var būt dažādas, bet tas iemesls, kāpēc cilvēki tur ir, kāpēc viņi tur ir bijuši, vai vēl tālāk, ja mēs vakar dzirdējām arheoloģijas stāstu, ka tur, kur Maksima, ka tur tie kauliņi, bet droši vien, ja tur viņi ir ilgstoši bijuši, tad arī mēs varam uzdot ļoti vienkāršu jautājumu, kaut kam tur ir jābūt, ja cilvēki šeit ir dzīvojuši pirms 4000 gadu un joprojām dzīvo. Kaut kam te ir jābūt, kāpēc nedzīvo citur, kāpēc mīlēt šo vietu un kāpēc pacīnīties, lai šī vieta būtu vēl labāk. Un tas nav tikai tādā konkurences nozīmē sacensībā ar citām vietām, vai mēs būsim labāki par Cēsīm, par Ogri, bet drīzāk tajā iekšējā vajadzībā, ka tā vietas radīšana ir pirmkārt mums pašiem, un tad, kad mums pašiem patīk, tad arī tie viesi arvien vairāk cirkulē, un tas iedod vēl kādai kafēnīcai, vēl kādai naktsmītnei jaudu darboties uzņēmējdarbībā. Tā kā paldies!